Tēlu un līdzību. Tādēļ ar šo cilvēka personas cieņu nesavienojami ir seksuāla izlaidība, pornogrāfija, alkoholisms, narkomānija. Ar nožēlu varam secināt, ka šodien daudz ko no tā uzskata par modernu, jo dzīvot šķīstībā neesot mūsdienīgi. Bet iebildumi pret homoseksualitāti tiek nodēvēti par homofobiju un netoleranci. Arvien brīvāk tas viss tiek propagandēts, reklamēts un pasniegts kā cilvēku tiesības. Brīvība un demokrātija, vai tiešām brīvība? Vai brīvība no morāles principiem vairo cilvēka personas cieņu? Kungs sargā mūsu tautu no visa, kas pazemo mūsu cilvēcību. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai būtu tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet attestī mūs no ļaunā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustās īstais Kungs, Jēzu Kristu. Apstāšanās. Jēzu pieneglo ar naglām. Jēzus rokas un kājas tiek pieneglotas pie koka. Tas briesmīgi sāp un fiziski ierobežo. Bet viņa mīlestības un pestīšanas darbs turpinās. Emigrācijā Eiropā bīskaps Loskāns fiziski ir šķirts no Latvijas, no savām diecēzēm, bet garā viņš ir vienots. Es mēģinu skaitīt rožufoni katru dienu un visas trīs daļas – priecīgo, sāpīgo un augstās godības. Vienu rožufoņa daļu es upurēju par pieciem pasaules kontinentiem. Par katru kontinentu vienu rožufoņa noslēpumu. Otro sāpīgo daļu es upurēju par Svēto Katoļu baznīcu, par Svēto Tēvu Romā, par savu Cilitānas diecēzi Āfrikā, par kuru man arī būs Dieva priekšā jāatbild, par grēcnieku atgriešanos un par mirušajiem.
Trešo daļu es upurēju par savām Minskas un Mogiļevas diecēzēm Baltkrievijā, par Latviju, par dzimtenes baznīcu, par saviem piederīgajiem, par Krievijas atgriešanos. Šādā veidā es esmu katru dienu lūkšanās vienots ar visu pasauli. Katrs priesteris ir zināmā mērā atbildīgs par visu pasauli. Kad Jēzus iedibināja svētās mises upuri, viņš sevi upurēja par visu pasauli. Šobrīd es nevaru personīgi būt pie savām diecēzēm, pie sava ganāmpulka, bet lūkšanās es varu vienmēr būt pie tām. Arī mēs esam aicināti lūkties un gandarīt. Kā zinām, tas ir arī viens no gandarīšanas sakramenta noteikumiem, lai saņemtu Dieva žēlsirdīgo piedošanu. Mūsu grēki ir kā naglas, kas ievaino Dievu, kurš mīl mūs kā Tēvs savus bērnus. Mūsu grēki ievaino līdzcilvēkus un izjauc Dieva iecerēto harmoniju arī mūsu pašu sirdī. Varbūt jāpadomā, ko esam sirdiem parādā, par ko jālūdz piedošana, kas jāatlīdzina. Bet varbūt mēs paši nespējam piedot, jo jūtamies dziļi ievainoti. Parasti visvairāk sāpina tieši tie vistuvākie cilvēki, jo sāpes, ko izjūtam, ir arī viens no mūsu mīlestības mēriem. Sieviešu, svešu cilvēku ievainojumi, protams, tā nesāp. Pēc rekolekcijām, ko vīskaps Loskāns vadīja pēc atgriešanās Latvijā, kāds no daļiniekiem sacīja, ar kādu mieru vīskaps runā par tām šausmu vietām un bez kāda rūktuma piemin savus vajātājus. Kungs palīdzi mūsu sirdīs uzvarēt piedošanai un mīlestībai, nevis naidam. Tāds mūsu, kas esi debesīs, svētīs, lai to tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu vienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no rauna. Esi sveicināta, Marija, žārstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustāstīts, lai skums Jēzu Kristu. Thank you.
tevi, kungs, Jēzu Kristu, tevi slavenam. Apstāšanās Jēzus nāve. Dieva dēls atdod sevi tēva rokās, ciešanu nomocītu, sasistu, asinojošu, izvārdušu. Mums 1928. gada 6. aprīlī lielajā piekdienā Latvijas tautas dēlam un Dieva bērnam mīskapam Sloskānā līdz ar 12 citiem garīdzniekiem pavēlēja iestrādāt smagos punktus militārā ceļa būves darbus, kuru bija plānos izveidot līdz par Somijas robežai. Apkrautiem smagiem saimiem viņiem vajadzēja 4 dienu laikā kājām noiet 103 km, lai sasniegtu gala punktu. Tajā gada laikā un tajā apkrītā tas bija smagākais un visstarbākais darbs, bija ļoti augsts. Mūs ir pastāvīgs izsaukums, vīskaps par plaksta. Es nekad neaizmācīšu kuku, ne tāpēc, lai to atminētos ar rūtu sirdī, bet vienkārši tādēļ, ka tas man bija liels garīgs iegūms. Pašām piedzīvot sāpes, kādas cieš citi. Jau atgriezies Latvijā vīskaps atzīst. Tagad, kad es pārdomāju to visu, ko pārdzīvoju uktā, kur tikko neaizgāju bojā, es to uzskatu par vienu no Dieva žēlsirdības brīnumiem. Arī mēs esam Dieva bērni, pateicoties kristībai. Tomēr mūsu brāļu lietums meklēja Dieva Dieva ļaunā. Tad mūsu saimnes ir sirdības mūsu saimnes. Jesus.